Tā nu mēs joprojām gudrojam, kurš un kā to varēja izdarīt. Dina Birmane pabeidza stāstu par tīmeklī nopludināto tikai šaurumlokam zināmo informāciju par Girta Meldera radošajiem plāniem un gaidāmo galveno lomu Ukraiņu detektīvu seriālā. Pie kafijas tases vēlreiz pārstāstījuši pēdējo dienu notikumus, Dina un Girts parādīja savu raižu objektus. Viņi bija rūpīgi pieglabājuši visas dzeltenās publikācijas tīmekļa ziņu ekrānkopijas, bet galvenais – komentārus. Anna ātri pārlaida skatu, protams, pretīgi un derdzīgi pašmāju anonīmo domas gigantu stilā aprejot un izņirgājot visu. No Meldera izskata līdz skatuves darbiem un personīgajai dzīvei. Bet riebīgākās bija jēlās lamas un vāvuļošana, ka Melders, pieņemdams krievu filmēšanas piedāvājumu, esot nodevis dzimteni un savu teātri. Nu, es jūsu vietā iesniegtu oficiālu prasību prokuratūrā, lai rosina kriminālu lietu par virtuālu teroru, publisku godu un cieņas aizskārumu, baumām, tenkām, apmelošanu un morālu kaitējumu. Kopā salasīsies pāris gadiņi un summa ar vismaz 4 nullēm. Un tad, ierosināts lietas ietvaros, nevienam no samāzgu publicētājiem vairs nebūs ne mazāko iespēju atteikties izdot komentētāju IP adreses, savukārt interneta un mobilo pakalpojumu sniedzējumu spaidu kārtā, nāksies pēc tām izsekot un izdot reālos lietotājus. Kas būs vēlāk? Atkarīgs no jums. Krievijā un ASV pret tādiem vēršas ļoti bārgi vieni sēdien uz ilgiem gadiem, otri risina problēmu citādi, nemazāk efektīvi. Mēs, diemžēl, esam pārāk nīkstmiesīgi gan viena, gan otra risinājuma īstenošanai, lai gan spriežot pēc visatļautības, kas valda tīmeklī, būtu vajadzīgas ne tikai stingras, bet pat drakoniskas sankcijas. Lisbetiņa nesatraucies tik dikti nav jau pasaules gals. Dina mēģināja glābt, kas vēl glābjams, un izlīdzināt situāciju. Nāks citis, šitie aizmirsīsies. Nepareiza atbilda. Anna dusmīgi iesaucās. Ja jūs tagad neko nedarīsiet un šīs mēsla mušas neapsietīsiet ar kārtīgu pletni, viņas savairosies un dīks vēl skaļāk, jo būs skaidrs, ka šos mieramīkas var terorizēt, šiem var dēj uz galvas, jo šiem nav ne dukas, ne zobu, lai kaut ko iebilst vai pretotos. Redzi, portāla muša dzelteno reportieri Ivo Vīksniņu ietupināja, īpašnieku Raivo Rampuču izsauc uz draudzīgām pārunām telpā ar musturotiem logiem un ir iestājies miers. Visticamāk, abi sēdēs un sēdēs ilgi, jo uz viņu sirdsapziņas ir ļoti daudz grēciņu un grēku, no kuriem viltu ziņas ir paši mazākie. Tad tu saki, ka mums būtu jārakstā iesniegumi, Girts domīgi novilka. Es jūs vietā tā darītu, un domāju, komisārs arī ieteiktu to pašu. Kraftiks, īsumā iepazīstināts ar faktiem, Nīgris sarauca pieri. Vairāk par visu viņam derdzās tās augtās apakšveļas lietas. Viss, kas saistīts ar dzelteno presi, stalkeriem, nodevīgiem kalpotājiem un zemiskiem lauleņiem. Lisbet, tu domā, ka vainīgi mūsu zaļie gurķi? Melderis cieši pavērās Annā. Un ko jūs par viņiem zināt? Vai pēc mūsu pārbaudēm vēl izrunājāties vai uzreiz likāt pie darba? Jautājums bija adresēts Dinai, taču piesarka abi. Nu, mums visi darbi dega zilām liesmām vajadzēja ātri un tūlīt vienojāmies par summu skaidrā naudā. Ideja kartas pārbaudīja vārdu uzvārdu un personas kodu īsti, neko vairāk neprasīja. Mani interesē rezultāts, nevis papīru kaudze. Dina nopūtās. Arī Anna nopūtās. Traki, ka tik pieredzējuši profiņi kā Dina un Girts iekrituši uz visparastāko kļūdu, nepārbaudīt visus dokumentus. Kaut viņai nebūtu taisnība un notikušiem rastos cits, daudz nevainīgāks izskaidrojums. Starp citu, Dina, kur tavi divdūjiņi šodien ir? Iedev brīvu. Uz to pasākumu līdz neņēmām, bet rīt viņiem obligāti jābūt mūsu vakara izrādē. Jāuztaisa fotoreportāža un jāapkopo skatītāju viedokļi. Skaidrs. Ar kādu tehniku viņi strādā? Anna negaidot pavaicāja. Ar saviem planšetdatoriem, Girts atteica. Mums visur ir Wi-Fi tīkls. Un viņiem ir tīkla paroles, vai ne? Nu jā, protams ir. Gadās strādāt gan šeit, gan teātrī. Un jūsu abu klepdatoriem un mājas lielajām datoram ir aizsardzības sistēma, autorizācijas vārds un parole, vislabāk divpakāpju? Nē, bet kāpēc tu, Girta balsī, bija jaušams pieaugošs satraukums? Nekas, tāpat vien pajautāju, varbūt es meldos. Kā tad, Girts norūca, Lisbet, stāsti, kas tev aizādas?
Pagaidām nestāstīšu, kad būs vairāk informācijas tad, bet jūs, mīlīši, žigli, izdariet vienu lietu, lai kā jūs uzticētos viens otram un pasaulē, taču savus datorus tomēr pasargājiet. Lūdzu, tūliņ un uz līdzenas vietas. Sakārtosim jūsu autorizācijas sistēmu. Jūs beidzot tik atgalā ar saviem divdūjiņiem? Anna Elizabete smaidot iebukņiņa ģirta Melderi, kurš tobrīd balansēja starp zemu un debesīm ar lampiņu virtienu zobos. Līdzot neduri to! Atskanēja no kāpņu augšas. Pēc brīža piestiprinājusi pēdējo virtenes posmu, Melderis norausās lejā. Tu esi nejaucene! Melderi, es tev kaut ko jautāju, jums viss kārtībā? Ir, viss ir labi. Karlēns toreiz paveica brīnumus, pēc tam savu sieciņu piebēra jūsu riteņtrolis Hammers, un pie saviem divdūjiņiem mēs ieradāmies bruņoti līdz zobiem. Izrādījās, ka situācija bijusi banāla līdz riebumam. Meitietis, kas pretendēja uz neatkarīgā teātra piāristas status, bija slavenā aktiera Ģirta Meldera fāne kopš Zīdaiņa autiņiem. Viņai patika viss, ko dara viņas pielūgtais elks, un viņa uzskatīja par savu svētu pienākumu to nekritiski izziņot plašajai pasaulē, rakstot jūsmīgus blogus un ierakstus soctīklos. Bet kas ļaunākais, ielēžoties diskusijās ar trešajām personām par savu darba devēju privāto dzīvi, tā nodarot viņiem pamatīgu ļaunumu. Skuķītis beidzis kultūras akadēmijas kultūras menedžmenta kursu, taču kāpēc kārtīgas uzspiešanas saprata Birmana, jaunās dāmas mācību periods vairāk bija līdzinājies ēteriskai plīvošanai no izstādes uz kafēnīti, tad uz teātri, bāru un atpakaļ. Savukārt daudzsološais jauneklis izrādījās datorzinībās apružājies itists, mūžīgais students, kas kritis skandāla portāla Muša šefa Rampuča gūstā, vispirms piesakoties praksē, tad aizņemoties naudu un pēdīgi nespējot atdot aizņēmumu, piespiests iekārtoties pie Ģirta Meldera par spiegu un ziņot par katru viņa un viņam pietuvināto ļaužu kustību. Lieki piebilst, ka aktuālie darbi joprojām stāvēja nedarīti. Kā jau Anna tovakar apciemojo Ģirtu un Dinu bija solījusi, Kārlis atbrauca pusnakti pabūrās, sakārtoja stacionāros un klēpdetors, bet no rīta piezvanīja Valdim Āmurom, un abi kopā aizdevās divās pie klēpjas vizītēs. Tā kā Raivo Rampučs un viņa pakalpiņš Ivo Vīksniņš jau baudīja valsts viesnīcas sniegtos pakalpojumus, Valdis Āmurs nekavējās par to pastāstīt jaunajam itistam un jūsmīgajai klačpastalai, un abiem beidzot pieleca, ka jaunības gadus un vecāku finanšu resursus varētu tērēt liederīgāk. Āmuru klātbūtnē tika iztīrīti jauno cilvēku datunesēji, tas pats izdarīts ar abu mājas datoriem, bet pārbiedētajiem vecākiem skaidri un gaiši paskaidrots. Ja kas tāds atkārtosies, atlikušo mūžu viņi visi strādās juridiskiem izdevumiem un morālām kompensācijām. Esmu vairāk nekā pārliecināts, ka šie turpmāk sazināsies tikai ķīļrakstā. Ģirts pabeidza stāstījumu.